Nu, kā jūs lūkojaties uz tiem notikumiem, ko mēs šodien gaidām piedzīvot? Nu, es domāju, tas ir tāds liels, labs notikums. Nu, kad tad, ja ne tagad, un es esmu ļoti gandarīts par to, ka iet viss bez kādas aizķeršanās. Man šķiet, ka par labu nāca tās mācības, ko mūsu drošības spēki, policija, ko gūva 9. arī politika 9. 10. maijā, ka mēs zinām, ka 10. netik glūdi visi bija gatavi šobrīd. Nu, tas vienkārši notiek, un tas ir jāizdara, un tas, jā, man prieks skatīties. Tas, kas man mazlietiņi, es klausījos arī Kirškungu un teikt to par to, kas būtu, man šķiet, ka tur ilgi gan nevajadzētu gaidīt. Tai vietā ir, nu, gribas ātrāk aizmirst to kultu vietu, un ir jātiek skaidrībā, ko tur darīs manā skatījumā. Protams, vislabāk būtu koncertzāle, bet ja pie tā nevar atgriezties, tad var būt sports un futbols, kas vēl cits, kas vienoja, jo gal galā 30. Gados tur bija iecerēts kaut kas tāds līdzīgs nevis, bet gribas ātrāk aizlaucīt to projām, jo jāpiekrīt vairāk Viķai Freibergai, tas simbols mums galīgi nav vajadzīgs nebija, un tas tāds drīzāk traģisms nekā kaut kas pozitīvs. Jūs sakāt, ilgi gaidīt, tagad nevajadzētu, nu, no otras puses jāatzīst Latvijas sabiedrība, ir ļoti ilgi gaidījusi šodien, kad tā pienāks, un, nu, jūs arī politikā neesat ne pirmo dienu, kas jūsuprāt līdz šim lietas to izdarīt? Nu, droši vien, ka zināms analīzes par seku izvērtējiem, kas varētu būt pēc tam. Un es jau domāju, ka pēc 24. Februāra visiem bija skaidrs, un tur vairs vispār normālam cilvēkam nekāda šaubīšanās nevar būt, jo to, ko mēs it kā sapratām un nojautām, kas varētu būt tad iebrukums Ukrainā, pielika punktu, ka tālāk jau, nu, tas bija tikai dienu un mēnešu jautājums, bet ir labi, ka tik labi sagatavojās tomēr. Nu, Krievija iebrukuma Ukrainā sāka, atminamies, jau 2014. Gadā, vismaz Ukrainas austrumos. Pirms tam mēs redzējām, kas notika vēl daudzās citās valstīs ar Krievijas agresiju. Kāpēc tajā laikā politiķi nespēja izšķirties par šādu soli? Jebkurā gadījumā jau priekš tam ir arī drošības eksperti, priekš tam ir viss, kas vērtē arī ārlietu, kādas tās sekas arī varētu būt. Es domāju, ka mūs baidīja un visus šos gadus varētu baidīt tikai vienas sekas, jo es atceros, cik grūti bija arī pēc 14. Gada Eiropadomē aizstāvēt Ukraini, jo tik daudz bija, kas mazlietiņ šaubījās, Krievija tāds liels partners, un vienīgā barža, kas mums un kas bija par to, vai mūs sapratīs tie, kam tas ir jāsaprot. Respektīvi, ne jau Krievija ne tad, ne tagad, ne arī uz priekšu vēl par šiem 20 gadus diez vai to saprast, bet runa ir par mūsu sabiedrotājiem visiem Eiropas Savienībā, par tiem, kas ir vajadzīgi, jo mēs zinām, kā propagandas mašīna, īpaši no Maskavas, kā viņi prot parādīt visu. Nu, tagad viņi ir apšifrēti pilnībā, man šķiet vairāk nav citādi domājošie, bet nu, vēlreiz atkārtojot mūsu galvenajā bāža un atbildi jūsu jautājumi ir mums vajag, lai mūs visi arī saprast. Mums nepietiek, ka mēs vien paši esam varoņi, mums ir jāstrādā tālāk Eiropas Savienībā un NATO ietvaros. Un šobrīd saprot? Es domāju, ka pēc 24. Februāra un pēc sekojošā visa, kas notika Ukrainā, tā sapratne pienāca jau mēnešu laikā. Jūs, un tad ir zaļā gaita pilnībā, man vien. Jau pieminēju iepriekš, jūs vadījāt arī Saeimas Nacionālo drošības komisiju. Jūsuprāt, nu, vai šobrīd ir jārunā un potenciāli vai pastāv kādi drošības riski? Nu, jau labu laiciņu vienīgais iekšējais, uz ko bija jābūt gataviem, tāpēc es pieminēju to mācību 9. 10. Maijā jautājums bija par kaut kādiem stihiskām vietējām aktivitātēm, bet ir tāds liels gandarījums par divām lietām. Pirmkārt, mūsu spēki ir
pietiekoši lielas, runāju par policiju drošības dienestu, un otrs, ka tomēr, nu, būšu optimists, tomēr jau tā sapratne, un ja ar viņu nav, tad vismaz tāda, ka, nu, tie jautājumi ir pacelt, vai tiešām tur viss ir kārtībā, es domāju, par Krieviju, un tāpēc sabiedrība, nu, arī tā, kas domā savādāk, viņi tā ļoti aktīvi, nu, viņiem es ceru, ka ir pašiem parādījušies arī jautājumu, kas tad īsti tur notiek, jo viennozīmīgi man šķiet, taču katram vajadzētu būt skaidram, ka ne jau Krievi atbrīvo Ukrainu no kaut kā, un ne viņi mums ir kādreiz atbrīvojuši.